Re, viss ēters ir te! Šonedēļ no Zambijas un Namībijas Latvijā atgriezušies pasniedzēji no Latvijas, kas sākuši pirmo Latvijas attīstības sadarbības projektu Āfrikā. To finansē Latvijas ārlietu ministrija. Un plānos ir nevien jauno sieviešu uzņēmēju apmācība, dodot viņām iespēju sākt savu darbību Zambijā, bet arī tirgus izpēte, cerot uz reālu sadarbību ar Āfriku. Turpināja Kīnce. Projekts saucas Viņa pārbūvē pasauli, un tā laikā topošās uzņēmējas no Zambijas un Namībijas tiešsaistē mācīsies Rīgas biznesa skolā, lai iegūtu uzņēmējdarbības sertifikātu. Mācības sāksies ziemā, bet vispirms notika iepazīšanās klātienē Zambijā un Namībijā. Vadījām uzņēmējdarbības nometni kopā 60 jaunietēm no šīm abām valstīm. Un, principā, tā interesa pieteikties programmā bija ļoti, ļoti liela, par ko ir milzīgs prieks, ņemot vērā, ka šis ir pirmais Latvijas projekts Āfrikas kontinentā. Studentu piesaistas vadītāji novēroja, ka Zambijas ekonomiskā situācija ietekmē arī jauno uzņēmēju intereses. Viņas vēlas godīgu samaksu par darbu un citu sociālo jautājumu sakārtošanu. Piemēram, to pašā studente Samanta grib izglītot meitenes, kā plānot ģimeni. The project is basically children that have children. Mans projekts ir atbalstīt bērnus, kam pašiem ir bērni. Zambijā notiek agrīnas laulības un meitenes paliek stāvoklī jau 9 gadu vecumā. Un tas ļoti ietekmē viņu tālāko attīstību. Meitenes pamet skolu, jo viņām jārūpēs par saviem bērniem. Nav kas pieskata viņu jaundzimušos, kad viņām jāatgriežas skolā. Tāpēc mans projekts saistīts ar zināšanām, kā izvairīties no agrīnas grūtniecības, ļaujot viņām iegūt izglītību. Šīs Zambijas viņas tiešām vēlas risināt tādas sociāla raktura problēmas, kas ir diezgan likumsakarīgi, ņemot vērā to, kāda ir ekonomiskā attīstība valstī un dažādi citi sociālai faktori. Tā kā viņas vēlas risināt problēmas, sākot ar klimata izmaiņām un turpinot ar nevienlīdzību darba vidē. Savukārt Namībijā notika semināri par uzņēmējdarbības vidi un investīciju klimatu. Arī individuālas tikšanās ar institūcijām, tostarp investīciju aģentūras, uzņēmuma reģistra un attīstības bankas pārstāvjiem. Visi mūsu e-pārvaldes risinājumi, e-paraksts, digitalizācija, ekonomikas transformācija no, nu, teiksim, vidēja zema ienākuma valsts uz augstu līmeņu. Tas ir tas, kas viņus ļoti interesē un kur viņi ir gatavi, nu, skatīties un mācīties. Savukārt no mūsu puses viņu izvirzītās prioritātes par atjaunīgo enerģētiku, par iespēju atjaunīgās enerģētikas eksportam uz Eiropu ir kaut kas, kas mums arī interesē un šī brīža ģeopolitiskā kontekstā arī ir ļoti aktuāli. Un, ne tikai mēs varam dalīties ar savu pieredzi, bet arī paskatīties, kā viņi pieiet kaut kādu jautājumu risināšanai, kas mums arī var būt noderīgi. Pagaidām gan par kādiem līgumiem vai konkrētu sadarbību runāt ir pāragri, šis vairāk bija izpētes brauciens. Aija Kīnce, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.